Aiziet, nu jācīnās cīņa par pirmo un otro pozīciju. Šobrīd Latvija vadībā, Igaunija turpat aiz viņu. Nu skatāmies, kāds būs rezultāts šī braucienā. Andris Lido, Lido kā plēks. Aiziet, vēl mazliet. Riepu servisā. Visi nepaveicās viņam šīnī braucienā, tomēr viņam ir iespēja revanšēties vēl. Varbūt par divos braucienos. Nu redzēsim, kāds būs nākamais brauciens. Un